Re, viss ēters ir te! Man jau vairāk patīk tā Austrālija, jo Austrālija ir dienvidu puslauda un tur šobrīd ir vasara. Tur šobrīd ir vasara, bet mums tāds spēlēcīgs rudens. Atsevišķos reģionos tur atkal ir ļoti plaši plūdi un jāpiebilst, ka arī Latvijā tuvākajās stundās ir jāseko līdz, kāda situācija attīstīsies Jēkabpilī, jo aizvadītajā diennaktī par pusotru metru ir paaugstinājies ūdens līmenis un jau šajā naktī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izplatīja sarkano brīdinājumu pulksten 4. 50 no rīta ūdens līmenis bija sasniedzis 7,66 metru atzīmi un līdz tādai kritiskajai robežai, kas ir 8 metri nedaudz virs, ir palicis pavisam nedaudz. Tā kā Jēkabpilī šis rīts būs diezgan tāds nemierīgs. Par laikapstākļiem kopumā runājot, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās. Daudzviet arī sīki nokrišņi. Galvenokārt tie koncentrējas Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos. Un vēlreiz, protams, atzīmējot šo te brīdinājumu par augstu ūdens līmeni, visā valstī saglabājas paaugstināts ūdens līmenis, bet tātad sarkanās pakāpes, augstākās pakāpes brīdinājums šorīt un šīs dienas laikā ir izsludināts Jēkabpils apkaimē. Par braukšanas apstākļiem, tad Kurzemes pusē braukšanas apstākļi šorīt ir apmierinoši, citviet braukšanas apstākļi ir apgrūtināti, to, protams, apgrūtina gan dūmaka, gan nokrišņi, kas koncentrējušies valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos vietām Vidzemē un Latgalē. Gaisa temperatūra valsts austrumos pieturās zem nulles no -3 līdz -4, -6 grādiem, savukārt Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā +1, +4. Diena lielākoties būs mākoņaina, dūmakaina, vien dienas otrajā pusē pastiprināta vējš, kas šo te dūmaku mazinās, bet nokrišņu arī dienā būs daudz. Valsts rietumos tas būs galvenokārt lietus, savukārt valsts centrālajā daļā un valsts austrumos lietum pievienosies arī slapš, sniegs un sniegs. Līdz ar to gan ceļi, gan arī ietves arī dienas laikā būs aplidojušas.